Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums studijā ir pievienojies Arvils Ašrādens. Viņš kandidē no jaunās vienotības ar trešo numuru. Labrīt! Un jāteic, diezgan daudz svītrojumu esat saņēmis, vairāk nekā 18,5 tūkstoši, plusiņus gandrīz 11,5 tūkstoši. Ko tā? Ko tā? Nu, katram politiķim jārēķinās ir ar vērtējumu pozitīvu vai negatīvu, bet nu, katrā ziņā ir, tas ir, tā ir bijis lieliski pieredze piedalīties šajās vēlēšanās. Runājot par vēlēšanām, esat norādījis, ka jaunā vienotība ar šo rezultātu vēlēšanās nu, startējusi teicam, nu, tā tad var teikt atgūsies no krīzes, kurā tā bija pirms pāris gadiem. Vai jums arī kā viena no partijas līderiem ir kaut kāds konkrēts plāns, lai, jo iepriekš jums arī tā kā labi gāja un tad gāja ļoti švaki, vai jums ir kāds plāns, lai neatgrieztos tajā bezdibenī un atkal nezaudētu vēlētāju uzticību? Nu, šobrīd, nā, es teiktu tā, ka pirms nacionālām vēlēšanām vienotība bija diezgan smagā krīzē, un mēs ļoti rūpīgi pārvērtējām visu savu līdzinējo darbību, un gan pārskatījām visus veidus, kā mēs esam rīkojušies, un mēs esam mainījuši savu stratēģiju, un redzam, ka tas strādā šobrīd vienotība. Tagad tikai uz augšu? Nu, es domāju, ka šobrīd, es negribētu šeit tā plātīties, ka iet uz augšu, bet es gribu teikt, ka mēs stabili attīstamies, un tas, kad ir divreiz vairāk vēlētāji ir atbalstījuši vienotību nekā nacionālās vēlēšanās, manuprāt, ir ļoti labs rādītājs, mēs esam ļoti gandarīti par rezultātu. Būtisks jautājums ir par to, kas būs nākamais eirokomisārs. Nacionālās apvienības vairāk pārstāvji ir teikuši, ka jaunā vienotība, protams, atzīstami panākumi vēlēšanās un tai partijai, kas iegūst visvairāk balstu, darīt tā, kā būtu. Tiesības teikt vienu no tiem galvenajiem vārdiem komisāra virzīšanā. Ivars Ieps no attīstībai parteici, jā, protams, vienotības panākumi ir būtiski, bet viņi sagaida diskusi. Kā jūs redzat, cik liela iespēja, ka Dombrovskis varētu būt arī turpmāk eirokomisārs? Sāksim tā, ka jaunā vienotība nekad nav slēpusi. Vienmēr ir teikusi, ka Valsts Dombrovskis ir viņas eirokomisāra kandidāts. Es domāju, ka vēlēšanas arī parādīja, ka Valsts Dombrovskis ir labākais, ko mēs varam šobrīd virzīt šim tematu kandidātam, kad mēs redzam kaut vai viņu atbalstu vēlēšanās, kāds viņam ir bijis. Un jāsaka arī, ka šī ir premjera, tātad prerogatīva pieņemt lēmumu, kas tad būs šis cilvēks. Ir viennozīmīgi, šeit ir vairāk bloku. Viens ir tā ir diskusija šeit koalīcijā, un es domāju, ka ņemot vairāk, kā Krišāns Kariņš strādājas ļoti koleģiāli pāriem partneriem, tāda arī ir sagaidām, nav šaubu. Taču vēl jāņem vērā arī, kad ir nepieciešams konsultācijas arī ar Eiropas kolēģiem. Tā kā es domāju, tas nebūs vienkārši process, bet es nešaubos, ka Valdis Zambrovskis varētu būt šis eirokomisārs. Jā, nu jāpiebilst, ja gadījumā Dombrovskis kļūst par eirokomisāru, tad Inesa Vaidere ir tā nākamais cilvēks, kurš iekļūs Eiroparlamentā, viņa no piektās pozīcijas, pateicoties plusiņiem, ir uz trešo pakāpusies. Ko jūs labi izdarīsiet saviem vēlētājiem turpmākajos piecos gados Eiroparlamentā? Oi, nu, vienotības programma bija diezgan jaudīga, un, protams, nu, pirmais lielais jautājums ir Eiropas daudzgada budžets, jā, un tā ir, šeit ir trīs galvenie lielie jautājumi. Lauksaimniecības tiešmaksājumi, par to daudz ir kampaņas laikā runāts, viņa izlīdzināšana, kohēzijas fondi, man pašam svarīgi šķiet arī šī trešā jaunā prioritāte, kas ir Latvijai nepieciešama šobrīd, lai straujāk attīstītos, tā ir resursu pieeja zinātnē, izglītība, inovācijām. Nu, tur mēs būtiski atpaliekam, un es ceru, ka kopā ar pārējiem Austrumeiropas valstīm mēs atradīsim labu risinājumu, kā tikt uz priekšu. Un, protams, lielais jautājums ir drošības politika. Tātad Eiroparlamentā mums ir jaunā vienotība, saskaņa attīstībai pār Latvijas Krievu Savienību Nacionāla apvienība. Ar kuriem jūs redzat tādu ciešāko sadarbību? Nu, protams, ar vēsturiski nacionālās apvienības kolēģiem un, protams, attīstības pārību tām partijām, kas ir koalīcijā. Protams, ļoti žēl, ka tādas latviskā elektorāta sadrumstalotības dēļ mēs esam aizsūtījuši neproporcionāli daudz Latvijai nedraudzīgas politiķus uz Eiroparlamentu, nu, kas ir sadrumstalojuši šo te komandu diezgan pamatīgi. Tā proporcija 5-3 tā kā ir lielāka nekā tai vajadzētu būt.